Re, viss ēters ir te! Ietaupīt var, tērējot mazāk. Šādu padomu gaidot nākamo apkuras sezonu sniedz uzņēmumā Rīgas namu pārvaldnieks. Īstermiņā rēķinus var samazināt izvēloties zemāko apkuras temperatūru, bet tas, protams, nevarot būt ilgtermiņa risinājums. Plašāk stāsta Dāvids Frēdenfelds. Kā daudzi, arī Rīgas namu pārvaldnieks nākamo apkuras sezonu gaida bažīgi. Neskatoties, ka iepriekšējā gadā izdevies samazināt klientu parādu apjomu un rēķini maksāt savlaicīgāk nekā iepriekšējos gados, tomēr augstie tarifi šoziem situāciju varētu mainīt. Vienīgais veids, kā samazināt maksājumus ilgtermiņā, arvien ir māju siltināšana. Ja jūs braucat caur mikrorajoniem, jūs redzat nesiltinātas mājas, nu, tieši tāda šī problēma arī ir. Ja vidēji šajos autumu projektos nosiltināt māju energo ietaupījums ir 50%, nu, tad tā ir atbilde. Izaicinājumi, protams, paliek. Izaicinājumi paliek attiecībā uz nākamo sezonu, kas ir siltināšana. Mēs redzam, ka būvdarbu cenas arī ļoti nopietni pieauguši. Tomēr jautājot par šo ziemu, Rīgas namu pārvaldnieks atgādina par vēl vienu iespēju. Katra māja var lemt, kad tiek pieslēgta apkura un kāda temperatūra tajā būs. Un ir mājas, kuras pieņem lēmumu par to, kad ir zemāka temperatūra mājā vai arī augstāka temperatūra mājā. Mums ir gan. Un ir mājas, kuras arī pieņem lēmumu par to, kurā brīdī pieslēdz un atslēdz apkuri. 99% gadījumu šāda iespēja ir. Pēc man tā atmiņā esošas statistikas, mēs kaut 50% gadījumu to varam regulēt arī attālināt. Tā kā viennozīmīgi, ja māja pat to vēlās, mums šāda iespēja ir. Pašreiz esot grūti teikt, kāda būs nākamā apkurs sezona. Nav zināmi nec tarifi, nec iespējamie atbalsti. Pārvaldnieka prognozes esot piesardzīgas un pagaidām pesimistiskas. Dāvids Frenefelds, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.